Jau trešo reizi Madonā izskanējis Valtera Krauzes un viņa domu draugu iniciēts Latvijas operas solistu un kora reversijuma labdarības koncerts Baltā ūdensroze, kura mērķis līdzekļu piesaiste mātes un jaundzimušā bērna krīzes un atbalsta centra izveides turpināšanai Madonā. Ļoti jauki, ka mēs visi varējām būt kopā un ka bija tik daudz labu vārdu teikts un tik daudz jauks muzikas. Un tas ir īpaši Madonā. Kaut kas tāds vienojošs un jauki, ka mēs tos rīdziniekus arī drusciņi piesaistam. Šāda veida koncerti tā iedvesmo man pašu kā mākslinieci, pēc tam ir tāds liels pārdoms un vienmēr liekas, kaut kā gribās tajā nākamajā reizē kaut ko vēl skaistāk un vēl vairāk iepriecināt cilvēkus. Mēs atkal tikām uzlādēti ar tādu gaismu, var teikt. Jo man liekas, ka nebija tāda liela atstarpe starp to, kas notika uz skatuves un skatītāju zālē. Kaut kā grūti runā. Vai latvietim ir aktuāli šī labdarība un šis atbalsts cilvēkiem? Es domāju, jā, no mūsu senču laikiem jau. Jo, ko saka dziesma, jā, dot dieviņi otram dot, no otra mīļa lūgt. To apliecina un akcentē arī jaunizveidotā dienas centra vadītāja Rudīta Kumsāri, sakot paldies ikvienam par līdz šim sniegto atbalstu un turpmāko sadarbību. Tas ir ļoti svarīgi, ka būs šis praktiskais pielietojums šiem ziedojumiem un visam tam, ko mēs saņemam šajā koncertā, ko cilvēki atbalsta. Bet pāri visam ir tas, ka mūsu sirdis ir atvērtas tai labdarībai. Un īstais ieguvums, man liekas, ir tieši tam cilvēkam, kurš dod. Viens no tiem Alessandro Monesi, itāļu izcelsmes uzņēmējs, kurš 3 gadu laikā projektam ziedojas vairāk nekā 8000 eiro. Farmeco ir firma, ka 10 gadi strādā Madonā. Mūsu kolektīva viss ir Madonā. Un mēs esam priecīgi davināt kaut ko apakal uz pilsētu. Es jūtu, ka Madonā ir labā pilsētā, mīlīga pilsētā, un tas koncerts ir ļoti pozitīvs, lai palīdzētu cilvēki, ka vajag palīdzēt. Kā skaidro projekta īstenotāji, iepriekšējos 2 gados saziedotais palīdzējis izveidot dienas centru, kurā noris plaša spektra aktivitātes dažādām sociālajām grupām. Tuvākās nākotnes perspektīvā iecerēta mātes un bērna atbalsta centra izveides pabeigšana, kur tiks uzņemtas sievietes, kuras nonākušas grīzes grūtniecības situācijā. Šobrīd izveidos dienas atbalsta centrs dažādām vecuma grupām, dažādām sabiedrības grupām, tajā skaitā invalīdiem, ar pulciņiem, atbalsta mehānismiem, darbiniekiem, viņu ikdienas laika pavadīšanai. Un procesā ir šī projekta otrā kārta, teikt, Baltā ūdensroze 2, kas ir krīzes centrs ar jaunajām māmiņām, kas nonākušas grūtā situācijā. Būtiska ir projekta unikalitāte. To realizē Madonas novada pašvaldību sadarbībā ar uzņēmējiem un iedzīvotājiem. Citos novados tos pamatā izveido individuālas biedrības ar ierobežotām realizēšanas iespējām. Tā ideja vairāk nāk no iedzīvotājiem un pašvaldību viņu realizē ar iedzīvotāju atbalstu un uzņēmēju finansālu ieguldījumu. Un tas kopdarbs, es domāju, būs to vērts. Viņš neiet ļoti ātri, bet varbūt viņš iet tā pamatīgi, izsvērti un ar labu rezultātu, es ceru. Jāuzsver, ka koncerta ienākumi 100% tiek novirzīti labdarībai, neviens no tā tapšanā iesaistītajiem atalgojumu neseņem, tā paužot savu labo gribu sabiedrības labā. Mēs kā mūziķi, mēs varam dāvināt to mūziku, tās siltās sajūtas, ir adventas laiks, un man patiesi prieks, ka šoreiz varbūt mēs tiešām atkāpāmies no kaut kāda tāda, varbūt to operu skaistākās ārijas tāda virsraksta. Un tā latviešu mūzika tajā adventas laikā, man pašai sēdē, man bija tiešām bauda spēlēt, un tas ir tik skaisti, arī tā asariņa cilvēka, acīs arī manās. Un tas ir tiešām brīnišķīgi, jo mēs jau padomājam, kas ir svarīgākais tajā dzīvē, tā ir veselība, mīlestība, mūsu bērni. Mūs tur šodien izvadāja, un mēs redzējām tiešām tā sava darba augļus. Un skaidri zināms, ka tur daudzām māmiņām būs silti un labi, un viņu bērniem būs silti un labi, un ne tikai, un tad redzējām, kā gatavojas jau Ziemassvētku laikam. Nama iemītnieki, tad tas tiešām ir tāds liels gandarījums un par padarīto darbu. Un tas ir tā kā tu redzi izkaplētu biešu vagu, tā tu redzi vienkārši savus darba augļus arī šeit. Balto ūdensrozi mēs atstājam uz mūžīgiem laikiem.
Varbūt mums kādreiz mainīsies nedaudz kāds cits mērķis, varbūt ka tā būs citu gadu Madonas slimnīca, kāda aparatūra, varbūt tā būs mūzikas skola, varbūt tie būs vēl kādi cilvēki. Es nevaru šobrīd nosaukt un to atbildēt uz šo jautājumu, bet mēs esam nolēmuši neapstāties. Valtera Krauzes un Neldas Janovičas nesautīgo darbu novērtējusi arī novada pašvaldība, pasniedzot pateicības rakstus par radošu iniciatīvu un organizatorisku atbalstu labdarības koncertu rīkošanā un projekta Baltā istaba un Baltā ūdensrūze īstenošanā. Ar tiem apbalvojumiem ir ļoti īpaši, jo parasti jau mēs visi it kā sakam, nē, protams, ka mēs to daram nedēļu apbalvojumu, bet tad, kad saņem to apbalvojumu, tad teikšu godīgi, ir ļoti patīkami. Un vēl jo vairāk, ka tas notika šovakar ar maniem draugiem, skatuves kolēģiem un pilnu zāli, tad tas ir tā īpašāk. Jā, paldies!